Šī ir 102. diena okeānā. Un šī ir nedaudz īpaša diena. Kur mēs palikām? Tur varbūt. Tā var redzēt. Es neesmu drošs. Vai jūs redzat? Nu, lai vai kā, bet tur ir pirmais sauszemes pleķis, ko mēs esam redzējuši, kopš atstājām Luderlicu. Tas ir 4. mēnesis. Tā, nu kur tad viņš ir, tas sauszemes pleķis? Mēs šupojamies. Te kažiņš kā tev reiz sāk sairēt. Nu, viņš ir pie paša horizonta. Tāds dumakātīts. 500 gara metru saliņa. Brazīlija piederoša. Sanāk, mēs esam Atlantijas okeānu šķērsojuši. Nu tā, juridiski. Palikuši Brazīlijas teritoriālajie ūdeņi. Ūdens ir stihija. Latvija ir jūras lielvalsts. Mēs dzīvojam pie jūras, mēs kuģojam pa jūru, un jūra ir visu mūsu sirdīs. Jūsu uzmanībai raidījums Nautika. Dzīve uz viļņa. Ko? Kad iebrauksim Rio Karžiņa, tad uztaisīs vienu tādu foto, kur Kristus fonā man. Man vajadzēs priekš grāmatas vāka tādu. Kā vairs šeit. Tā statuja? Nu jā, nu ķipa mēs laivā un statuja fonā kaut kur kalnē. Kas tur vēl būs? Rio? Liks meitenes vai pusliks? Es šito nevarēšu filmā likt. Tu filmē man tagad? Jā. Vai kāpēc nevarēšu filmā likt iekšā? Tev mājās cenzori neļaus rādīt to filmu? Tā, Rio. Rio vispirms būs augļi. Ūdens? Nu, nezinu, ūdeni mēs, man liekas, padzersimies. Nu, es īpaši izslāps, nejūtos, jā. Bet, nu labi, es domāju, nu, pirmais lielais notikums būs augļi. Tā kā, nu, kaut kāds kokteils, tu domā, smūtīs mums būs sagatavots? Nē, svaigus. Nu, svaigus, nu, tā kā... Vai nu apelsīnas, vai nu kas viņiem tur skaitās, jā, tur. Bet, nu, tā, bez forsāžu, sulīgi, greifrūtu. Tas būs numur 1. Tā, numur 2. Nu, vispār es izvēlētos dušu, vai pat vannu, vai pat pirti, jā. Nu, tad, lai tur, nezinu, sāli izkas pat no kaula smadzenēm ārā, kas sasūcies. Numur 3. Nu, zini ko? Droši vien tikt vaļā no drēbēm, no sāles, jā. Ja tu uzvelc drēbes, kas nav sāļainas, man liekas, tas ir baigais bonus. Okidoki. Mūsu ieroči ir 6 airi, rezervas airi. Un vēl striķis. Un mēs maskējāmies kā turisti laiku. Ginč, tev kādreiz nebija tāda smiekli? Bija, tur reiz. Nebija. Labi. Nu, kad piedzim, tad vēl nebija, droši vien. Tā, kur mēs palikām? Kas nākamais? Nu, kaut kur visā tajā stāstā, protams, būs siermaizes, pica, siermaizes, es nezinu. Pica? Jā. Tas ir fantastiski. 2 eiro? Un atklāt sakot, es tā īsti, nu tā nestādos priekšā. Nu, kā, mēs pieņemam visu, arī cash. Tā kā, kas būs, ar to arī runāsim. Nu, droši vien ārstiem jāatrādās, jā, kas viens, lai apskatās kāda, nu, droši vien asins analīzes, lai uztaisi. Tu jau nevari šitādā paskatā rādīties ārstiem. No visiem domāju. Pareizi, tas frizieris kaut kur tur gaidīs vēl par rītu, jā. Pareizi, tas ir jānolikvidē. Tas ir jānolikvidē. Nu, kas vēl? Nu, es domāju, vēl dabas skati, kaut kā pie dabas Brazīlijā jāizbrauc. Jā. Nākamais lielais jautājums, ja tu saki, kas tā ir, es tiešām nezinu, kas būs, kad, teiksim, es krastā izkāpšu. Teiksim, nu, tagad tas izrādās kaut kādu pusstundu pie laivas komandu tiltiņas var nostāvēt, un tas ir viss. Muskuļi beidzās.
Ar cik 100 metrus es varēšu noiet ar šitiem airētāju muskuļiem? No idea. Varbūt, nezinu, spieģis būs jāņem, varbūt vēl kaut kas. Nu jā, nu tad nākamais, ko es gribēju teikt, tad, nu jāatgūst kājas droši vien būs. Cik tas prasīs 2 dienas vai nedēļu, nezinu. Būs jāatgūst kājas. Nu, un tad jāsaved laivu kārtībā. Jā. Jāsaved laivu kārtībā, un tad var laist dzīvē. Apskatīties, ko nozīmē Rio naktī. Tumšs. Nu, labi. Jep, paldies. Labdien, esam satikuši Gintu Barkovski. Čau! Čau, jā. Un es tagad domāju, tu nezināji, ka ir buras, ka tu airēji pāri tam okeānam, ja vienkārši bija mērķis pārairēt? Nu, vispār es zināju, ka ir buras, jā. Bet, ja tā atskatās, nu, ko es vispār pirms tam biju darījis jūrā vai okeānā, tad tas ir tikai viens brauciens no Rīgas līdz Angurē. Nu, tā ar 7-metrīgu laivu ar buriņu, ja, un tad tur man draugs ar vēl tā laivas īpašnieci izvidzināja uz Anguru. Tur nākamā dienā viņiem plānojās mači, bija kaut kāda burāšanas. Un tad tā visa man pieredze bija ar to buriņu. Un faktiski tā bija man pirmā pieredze, nu, vispār atklātos ūdeņos. Tev jau nav atklāts ūdeņi līdz. Nu, labi, bet tā nebija aizsariņš neupīti, tā nebija tās. Tur bija viļņi. Nu jā, un interesanti sagadījās tā, ka tas bija faktiski uzreiz pēc tam, kad es izdomāju, nu, kažikam pieteikties līdz un līdzbraukt, ja. Un tad man, nu, tad, kad man tas pielēc, ka es tā kā varētu līdzšaut, ja. Un tad es tā kā 2 dienas virs zemes bišķi staigāju no tās paša idejas, ja. Un tad es tā kā nomierinājos un izdomāju, ka, nu, jāapskatās, ko onkuļi YouTube'ā ir safilmējuši, kā airē okeānā. Un es piesēžos, skatos, ja, un kaut kā pagāja. Pirmo video, kas noskatījos, un zvana draugs prasa, vai tu negribi jūrā izšaut. Un tad es tā pielecēju, ja šitā notiek sagadīšanās uzreiz, ja, Nu jā. tad šitas būs labs brauciens. Kaut kāda zīme. Tā bija zīme no debesīm. Jo vispār jau jūrnieki māņticīgi, zin kā. Nu, zin kā, ir labs teiciens, okeānā attīsta nav. Nu jā, ne tikai okeānā, es vēl dzirdēju, ka jūrā vētrā attīsta nav. Jā, nu, varbūt arī Tur kā viens kaut ko, kādu māku vai ne. Ja pats saprot, ka no tevis vairs varbūt nekas nav atkarīgs. Nu jā, bet tad es sāku arī kaut kāds video skatīties par okeānu. Pirms tam man indus par okeānu bija gandrīz vai nekāda. Nu tā ir cita pasaule. Es tur tagad neiesaistos. Bet jā, ja tu šitā stāsti, tad ir tajos vidikos, jā, tur burātājs stāsts, jā, tur brauc, solo burātājs, ja viņš saka. Un tad tur kaut kur okeānā sāk dzirdēt cilvēku balsis, kad viņš kāp uz klāju skatīties, kur tie cilvēki nav, bet balsis dzird, ja, un tā. Un uz laivas man arī bija līdzīgi, ka es dzirdēju balsis, ja, un bija interesanti, bija vīrieši, sievieši, bērnu balsis, un vēl kas bija interesanti, es valodu nesapratu, un vārdus nesapratu, bija tikai atsevišķi zilbes, kaut kā tāda, tā kā līdzīgi tagad. Es jau nezinu, kā delfīni sarunājās, ja? Bet pieņems, klausās. Bet, ja tu būtu zināts, jā, bet tā kā cilvēku balsīs, bet tā kā ar zilbēm, nevis vārdi, bet zilbes un kaut kāds dialogs, es tā kā, kas tie tādi, ja? Smadzenēs gļuki vai kādi, bet bija tādi, ja. Man ir bijis, ka es ūdenī skatos, manuprāt, 15 minūtes, un tad man jau dzēna stūrēt, bet man līdz tai stūrēšanai bija tā kā 4 stundas, un es ļoti pretojos, kad es neiešu, jo man vēl, gandrīz 4 stundas ir palicis, bet izrādās, ka es 4 stundas vienkārši skatījos ūdenī. Un bieži vien ir bijuši tādi momenti, un pēc tam ir bijis tā, kad es nokļūstot krastā, tas bija mēnesis garš, tā kā pārgājot uz Vāciju un atpakaļ. Lēnāk garām mierīgi visu kaut kur piestājot. Kad mēnesi nebija iespējams, man sakašķēties. Kā bija feelings? Jā. Bet kā tev no šitiem te momentiem? Tu airē, tā ir monotona kustība. Kur tev spēks tik daudz? Zini kā, tu iekāpā laivā, airē, un tad es saprotu, ka tas nav sprints, jā. Tā kā automāts jau saprotu, ka principā tev vajag, tā kā racionāli izmantot savu spēku, jā. Ka, tur, nav jēgas saraut, jā, ka tev ir, tā kā ar prātu un pīpēšanu viss tas pasākums, jā. Es drīzāk teiktu, ka tur ir tā kā izturība un tā kā psiholoģiskā noturība ir, tāds vairāk, jā. Bet, zin kā,
nu, tu ej iekšā okeānā, un tu jau nezini, kas tev tur būs. Tagad atskatoties, nu, tā kā var, ja. Bet, kad ej iekšā okeānā, nu, bija tāds sajūta, ka tā kā viss iepriekšējā dzīve ir, nu, tā kā beigusies, ja. Un tā pārliecīgi, ka mēs tiksim pārbūvi, bija, ja. Bet tā skaitā, tu jau īsti nezini, kas notiksies, ja. Un, nu, viss tā adaptēšanās pavisai citai dzīvei, tad viņi notiek, un tad kaut kādā brīdī, nu, bija tā, ka, nu, tas bija pirmās nedēļas tādi, nu, iespēja vai atmiņas. Man tā šķiet, nu, paši sākotnējā posma, ka man tāds sajūta, nu, maškis arī netikšu otrā krastā. Nu, respektīvi, ka es vispār netikšu no ārā, ja. Un tad tu sāc pārdomāt visu savu dzīvi, tā kā retrospekcijā, ja. Tad, nu, tāda interesanta tāda. Jūs zin, kā, tas ir tā kaut kā, vai ne? Tas ļoti līdzīgi, tā kā tas pumpēties. Nu, zin kā, nu, viens ir airēt pa ezeru vai upi, ja? Nu, pa upi, zin kā, vai pa straumu pretstraumu, tās ir divi dažādi stāsti. Bet zin tā, ka, nu, tie arī viens no tādiem pirmajiem atklājumiem, ka okeāna viļņi, viņi iet ņigu, ja? Viņi iet no visām pusēm, ja? Tā kā liekas, ka, nu, vējš nāk šitā un tad viļņi tā, bet pa to viļņu ielēju, ja? Tur vēl iet visādi, nu, es vienreiz saskaitīju, no 4 dažādām pusēm viļņi nāk, ja? Tas, nu, labi, nu, tu sāc airēt, nu, viss forši, pirmā diena, saulītes spīd, kaut kāda delfīna, tur, nu, klasika, vai ne? Nu, otrā tieši tāda pati, pusdienas, tad, nu, zin kā, nu, tāds, zin kā, mums jau tāds ģeņas sur kā bija tāda filma. Nu, kas tur bija? Nu, kad čalis pamostās no rīta, un viņš atgriežās atpakaļ. Iekārtēja pašā peļķē, izdara to pašu, un dzīvē ir iespējams kaut ko, nu, tā kā pamainīt, un tad tie notikumi risinās atkal savā. Zin kā bija, nu, mums jau nebija tā, ka tā otrā diena bija tāpat kā pirmā, jo tā pirmā nakts bija tāda, ka mēs ap divu korķējām ar Kažiku. Nu, mums bija tāda, nu, skarba tā pirmā nakts, jau, un otrajā dienā mēs bijām nekādi, nu, tā. Un tad bija tāds, nu, kā lai to saka, nu, ka vajag kaut kā adaptēties tai dzīvei uz lejas. Un es teiktu, ka, nu, tā pirmā diena, faktiski pirmā diena bija okei. Mēs airējam projām, tāds baigais, nu, zin kā, tas pacēlums ir no tā, ka tu 10 mēnešus, nu, tā kā jau domā, ka tu to darīsi, ja. Un tas, nu, vēl arī tā kā dīvaini, tu visiem stāsti, tu kaut ko darīsi. Nu, tad tev vairāk tagad nevajag nevienam stāstīt, tagad tu dari, ja, nu, viss, tā. Tas ir viens, bet tā kā, nu, tāds emocionāls pacēlums, ka, nu, starts, ka notiek, nu, ka beidzot tas, pa ko tu tik ilgi domāji un sapņoji, ja, vai, nu, jā, sapņo tādā ziņā, nu, fantazēji. Tas notiek, un tagad tā pirmā diena paiet, mēs tur tiekam prom diezgan tālu no krasta, tu pierodi jau sāc, nu, ka tev tā žvangojās tā laiva, ja, tad sākās nakts, un tad mēs sākām korķēt, visu nakti mums tā jautri pagāja. Nu, jā, nu, un tad otrā dienā, nu, bija tāda, kā lai tā saka, diezgan pohainas. Nu, Kažiks, viņš pats saka, tā bija, nu, pirmā diena bija izlaiduma ballīti, un otrā dienā bija pohs, tā ballītis, jā. Nu, jā, bet tas, nu, kā lai to saka, tā emocionālā inerts izsita cauri to, nu, nezinu, tās, kas tur bija tur, nu, tās gļuki vai, nu, vienalga kāda. Bet, nu, labi, kāda atšķirības starp 34. un 52. dienu? Nu, es tā uz dullo sauc, tāpēc, ka, manuprāt, viņas visas vienādas. Es tā tev baigi, nu, principā var teikt, ka līdzīgi, ja. Nu, viens, kas nāk prātā, ka okeāns nepārtraukti mainās, respektīvi, jā, tu vēja virziens, viļņa, zvaigznes, nu, vienalga, tur saule, mākoņa, lietus, nu, vienalga, viss kaut kas tāds mainās, ja. Tas ir viens, ja. Teiksim, starp to 38. un 50, nu, tā pa lielam nav kaut kā. Jo, zini, kaut kādā otrajā, varbūt ne, bet 3. nedēļā tu iebrauc kaut kādā feelingā. Nu, grūti, nu, tādā izskaidrot, tā kā, nu, citā apziņas stāvoklī. Viens ir, pirmkārt, nu, tas pats pasākums, ja, tad ir tas okeāns, nu, es viņu varētu definēt tā, ka skaties, te mēs pilsētā esam. Un, kad, nu, pieņemsim no laukiem brauc uz Rīgu, ja, tad, jo tuvāk tuvies Rīgā, ja, tu kaut kā man pilnīgi liekas, ka stresa mākonī brauc iekšā tāda, nu, tādas populācija vibrē stress, ja, nu, kaut kāds tur, nezinu, uz ceļa tur kāds nogriež degunu priekš, jā, nav miers. Jā, okeānā tu iebrauc jau pilnīgs, iebrauc tajā čilā. Nākamais ir, mums tas dzīves ritms bija 2 stundas airē, 2 stundas atpūties, tā un šitā, ja. Naktī tas pats, ja. Tas nozīmē, ka naktī, nu, tu vari pagulēt tik pēc 2 stundām, un tad tur arī, kā vēl tā peresmenka, nu, reāli tu, nu, tajā 1,5 stundu var pagulēt. Tas nozīmē, ka tev, nu, nav tāds pilnvērtīgs miegs. Jā. Līdz ar to, tu arī, nu, tajā
bišķi tā kā sapņu realitāte arī dienā dzīvo. Nu, naktī pats par sevi, bet arī dienā tu dzīvo tādā sapņu realitāte. Viens, tu esi ārpus stresa, es tā kā nedaudz sapņu realitātei. Nākamais tev ir, fiziskā slodze, tev arī tā kā... Pietiekam liela. Jā, un tev, droši vien arī, ja tu aizies trenažēru vai noskrien, ja, tad tev, tāds miers smadzenēs. Tomēr, tad var teikt, endorfīni un kas tur. Jā, tur vienalga, bet tāds feelings iesājās, ja. Tad šitas feelings vēl klāt, ja. Un plus vēl nav kaut kāda elektromagnetiskais piesārņojums no visādām kaut kādām antenām, ja. Līdz ar to tu kaut kādā otrā, trešā nedēļā iebrauc arī ar feelingu pasaulē, tādā citā. Un nākamais, ko tu, toģi zini, ja, ka vienīgais veids, kā tiks ārā, ir airējot un tajā krastā, jo atpakaļ, tās traumas tur vienkārši nāc tāds, ka tu, nav vēja atpakaļ, ja. Tā, un tad, es pat teiktu līdz, tam pusceļam nosacīt, mums bija 60 meridiāni, tā, ja. Un tad tas pusceļš mums bija 14. rietumu meridiāns, ja. Mēs pirms Greenwicha sākām, tas bija kaut kā 16, pirms Greenwicha, 16 no austrumu, no Namībijas, kur mēs sākām lidot līdz visā. Un tad bija 14. tur, un tad bija tā kā sajūta, ka tu būtu kalnos uzkāpis virsotnē, un tad tu, lēnāk ies uz leju, ja. Bet tā pa lielam tās, ar 38 un 50, es tev nevarētu pateikt kāda atšķirība. Tādā ziņā mentāli vai fiziski tas bija, vienā. Protams, ir kaut kas mainījās, ja. Mums bija, tāda, no vitamīnu trūkuma un visādām pārslozēm un visu kaut ko. Mums ir tāds furunkuļi diezgan daudz. Bija bildes, fantastiskas. Tad es teiktu, ka tad, kad bija tas maksimāli uzlidojums viņu, ja, tad, tā kā mēs vairāk ar to, tā kā bijām norūpējušies, vai kā lai to saka, ja. Kad pie tā pierada, vai viņi tā kā gāja, tā kā bišķi, nebija tik akūti. Tā kā iepatikās. Negluži tā kā iepatikās, bet kā pierada. Tu saprati, ka, ar viņiem var tā kā bišķi cīnīties, un ka nav tā, ka, tā asins saindēšanās. Respektīvi kaut kāds, līdzsvars bija, ka, viņi bija, ja, bet viņa, nepārkāpa to kritisko robežu pār. Mēs iemācījāmies sadzīvot ar viņiem, ar to tā, nepatīkam sajūta, kad visu laiku kaut kāds iekaisums tā un šitā, protams, bet pierod pie tā, ja. Un, kad pie tā pierada, tad, protams, kāds emocionāli spilgtākie brīži arī bija, kad to izdodas apturēt kuģi, ja. Pareizāk tā, ka tas kuģis, ko mēs apturam, ka viņš, nāca mums tik tuvu laivai, ja, kad, viņš, nevis tur pie horizonta, bet faktiski garām mūsu ceļām. Un tad kapteinis sazinies. Bet jums aiz bija, jūs redzēja, ja? Jā, mums aiz bija, bet tad bija tā, ka vienreiz, arī tur dažkārt, kad tie kuģi nāca, tad, tas pie Brazīlijas krasta bija tāda viena saruna arī, nezinu, kapteini vai dežurējušie virsnieki vai kas tur bija, ja? Ka viņš saka, ka uz aiz viņš mūs neredz un uz rada redz vai otrādi. Respektīvi, kuģiem, radars. Man liekas, bija otrādi uz aiz mūs redzēja. Tas ticamāk. Jā, un uz radara neredz, mums tā koka laiva tāda maziņa, jā, uz kaut ko viņš tur redzēja un neredzēja. Jā, bet ar aiz, jā, un tad, ar tiem tad tā kā iemācījāmies, sazināt. Jā, bet kas, ko es gribēju teikt, kad to kuģi satiec un tad viedot kaut kāds, tās pārtika, vitamīnu, tie greifrūt, greifrūt, ābolu, vienalga ingvers, citu ķiplokas, īpoli, ja, vienalga, ko tur visu iedod, ja. Tad ir, tiešām tāds, kaut kāda vēl 3 dienas tāda baigās sajūsma ir, ja, Bet, tā kā organisms uzreiz jūt, kā tie āboli sāk darboties? Vecīt, zin kā bija, es atbraucu, mājās, rudens bija, mēs, man liekas, oktobrī atbraucām atpakaļ, atlidojām atpakaļ no turienes, ja. Tad atbraucat mājās, tu iekšā, lauka mājā, un tur mammai, priekšnamā ābolu kastes stāv, ja. Viņa garām nevarēja paiet. Es skatos uz tā ābolu, tik daudz ābolu. Klausies, principā, jahta un tā vairlaiva, viņš drausmīgi neefektīvs transporta līdzeklis. Lēns, labāk lidmašīna un tā. Kā jahta salīdzinoši ar raķeti. Tas reaktīvā lidmašīna. Un plus vēl, jahta jūs pret vēju kaut ko, tad nevis kaut ko, bet pavisam noteikti kaut ko dara. Mums vēl motors ir arī, cik galvā. Jā, ja vajag ostā iebraukt. Ja nav vēja. Arī, te arī viens burātājs tās, tad dārdrumam, vai kā viņš tur angliski savu? Daldrums. Daldrums, jā. Bez vēja joslai ekvatoram iet cauri. Kas tur 2 jūdzes stundā, jā. Mums tas bija kreiserā. Nē, labi, bet patiesībā, piemēram, manuprāt, tie ceļojumi ar jahtu un arī tavā gadījumā ar to airlaivu, viņi jau vairāk tomēr ir tādi garīgie ceļojumi. Arī, jā. Jo, teiksim, uz laivas, cik es tā dzirdēju, lielākā daļa tur brauc nevis uz punktu B, bet brauc uz savu mieru.
Bet kā ir? Labs teikums. bet kā ir, piemēram, nu tu tur diena, cik tev kopā bija dienas? 142 gandrīz vai? Nu kā ir 130, 140, nu tev jau nav, ka lekšu ārā, nu es nezinu, visu šitā. Nu tu tuvojies, un tas jau bija. Bet tu vēl pat netuvojies. Kā tuvojies? Ne, nu kā tuvojies. Es jau savādāk pateikšu, jā. Tad, kad mēs pabraucām garām tur kaut kādus 1000 kilometrus no Brazīlijas, ja bija viena sala, nu precīzāk sala arhipelāgs, ja. Bet nu sākās Brazīlijas teritoriālie ūdeņi, ja. Un tad jau tas bija, nu, tikpat kā jau mājās, tikpat kā ziņā, ja tu brauc no Eiropas, tā kā Lietuvā jau iebrauc. Faktiski Daugavpils Rīgai ir, nu, rokas stiepiena attālumā. Nu, jā. 4 stundas vai 3 stundas vai cik tur mašīna. Nu, bet, un tad ir, tur katrs, nu, zin kā, maiņa paiet, un tad tajā GPS, tajā monitorā skaties, nu, kad, nu, arī, protams, attālumu viņš tur jau uzrāda līdz tam finišam. Un tad, nu, tie kilometri, tie jūdas tur krīt nost, un tā, un šitā. Un tad jau, kad bija zem 1000 jūdzēm līdz krastam, tas jau likās jau pavasaris. Vai Berlīna ir 1000 kilometru faktiski, ne? Tā kā... Tas ir. Nu jā, un tad tie attēlumi tur sarūk, ja? Un tad bija tāds funkcijas, katru reizi, kad apskaties, ja, un tad pie sevis tā kā īsti, tik tuvu krastā mēs vēl neesam bijuši. Un tāpēc katrs maiņas, bet šitik tuvu mēs vēl neesam bijuši. Ja. Tā kā tur iekarst, jā. Uz jaktas bieži vien jokoja, zin, kur tuvākā zeme? Apakšā, jā. Jā, tur 5000, ne? Jā, tuvākās, kas tad tas ir? 5 kilometri jau. Nu jā, bet tā 130 diena tur bija tā, ka tur bija Brazīlija 102, kas mums tur sanāk? Pagaid, tie ir 20 dienas mazāk. Tad sanāk jau 130 dienā, jau bija jau ribas salauz, un tad tur bija tā, štruntīgi, tāds, diezgan asas emocijas tajā visā pasākumā. Un tad mums tur pie Brazīlijas vēl mēs nemaz nezinājām, mums tajā kartē bija, bet, izrādījās, tur vajadzēja maksimālo zūmu uzmaukt, izrādās, tur pie Brazīlijas ir naftas lauka, kur pumpē naftas toģi. Tā kā aizliegts iebraukt, mums tur iepūt iekšā tas vējš, mēs, nevarējām izairēt, ja. Un tur dabūja iekšā, iemet vilnas, bortā iekšā, ja. Un tad tur bija, tas finišs, tās pēdējās, 3 nedēļas bija tādas, savādāks nekā viss iepriekšējais. Es atceros, kad es atbraucu mājās, man vienīgi bija tāds sajūta, ka tas ceļojums 2 posmos dalās, ja. Pirmie 4 mēneši un pēdējās 3 nedēļas, ja. Un, respektīvi, ja tas, savā ziņā bija kaut kādā veidā, tā kā, mēs tā kā nedaudz tā kā monotons, lai gan to monotonu tu nejūt. Tur bija tā kā ceļojums pie sevis, ir tāda arī laba frāze, ja, ka ik viens ceļš sākas sevi, iet caur sevi un noved pie vēl vairāk sevis, ja. Paldies par sarunu. Tiekamies, es jau tagad vairs pat nezinu, kur jau okeāna airē, jo diez vai tev sastāsts. Klau, tu taču var kādreiz man uzaicināt uz jahtu. Mierīgi, vai arī kāds, nezinu, kas skatās, kur burātā, ja. Bet es tā izdomāju, jā, ka arī tur airējot, ja. Man šķita, ka ar buru laiviņu vai jahtu es pabraukāt, jo viens ir tas, ka tad, ja tu ir pretvējš, zin kā, ja tu airē un tev dzen atpakaļ, ja, tad stulbasai. Un ja tu dar 2 stundas no vietas, ja, un tad vēlreiz. Bet ja tu vari iet pret vēju, jā, labi, līdz vasarai tad. Paldies.